Re, viss ēters ir te! Džeksons, jā, viņš nav miris, viņš atpūšas pie zemes malas. Elizabete II, princese Diāna, Preslīs un virkne visādi pazīstami cilvēki, kas ir vienkārši pazuduši. Un tā, Roberts man netic. Viņš saka, ka zeme ir plakana, bet Džeksons nav dzīvs. Es viņam saku, nu, bet tur tā ir rakstīts. Jā, zeme ir plakana, bet Džeksons nedzīvo Antarktīdā, jo Antarktīda ir 300 km augsta ledus klints. Nu. Kāds var dzīvot uz 300 km augstas ledus klints? Ja? Nu, Džeksons pārduzēja zāles, un viņš to vienkārši nesaprot. Viņš lasa kaut kādus fake news. Mēģinot tikt skaidrībā ar viltus ziņām, Roberts un Harijs vēl vairāk sapinas paradoksālās teorijās. Jēlis Ronenis un Dimitrija šāda komēdijā operācija Mindfuck, viņi ir tie, kurus apmuļķo. Bet, protams, darbība būtu tukši, nebūtu to, kas apmuļķo. Uz Jaunā Rīgas teātra skatuves šis darbs mums atklāja apmuļķošanas fenomena esenci. Nu, piemērs. Tad konspirācija teorija, ka Latvijas televīzija īstenībā regulē neliela cilvēku grupa, slēpjās zem sabiedriskā mēdija izkārtnes un pūderies smadzenes iedzīvotājiem. Tādas visādas sazvērstības teorijas ir arī daļa no kaut kāda lielāka jau plāna, par kuru vēl visādas lugas būs jāraksta vēl tālāk un uz priekšu. Mīklēnas nāves, citplanētieši, masoni un visādas citas sazvērstības teorijas šos cilvēkus uzlādē dzīvei. Bet tās ir tikai ēteriskas idejas. Vistuvāk dzīvē šie izgudrošanas talanti pietuvojas marketingā un politikā. Nepārspētu un veiklu politehnologu izrādē atveido Artus Skaimiņš. Cilvēkiem nepatīk politiķi. Nevienam nepatīk politiķi. Man arī nepatīk. Zālē katram muļķim skaidrs, ka arī, piemēram, Artus Skaimiņš pirms 8 gadiem tika laicīgi jau iefiltrēts starp politiķiem, lai viņš varētu sagatavoties šai izrādei. Pastrādāt desu fabrikā un iekšpus 8 gadus. Un tas tā kā pārāk jau acīm redzam. Un vēl te ir Dāvida Petersona atveidotais Naivais Kinders, Sandras Kļaviņas troļļu fabrikas dieviete, kā arī Sabīnas Tīkmanas un Elvitas Ragovskas spēlētās varones. Tieši viņas arī rada stāstus, kas ir kā skābeklis sazvērstības teoriju piekritējiem. Iezūgst tā dumjā domiņa. A jā, nu tā tiešām ir, un mums liek domāt, ka tās ir muļķības. Nu, īsāk sakot, par to arī laikam ir izrāde, par šitādu prāta un smadzeņu mezglojumu un tev samežģīt to prātu jau tā, ka tu tieši tik nesakarīgi, kā es runāju, tieši tik nesakarīgi, laikam ir pasaule. Izrāda vispār par to, kā cilvēkam izdzīvot šajā uz galu ejošajā pasaulē, kur ir tik daudz informācijas, kam lai tic, nav nejausmas un beigās nonāk pie tā, ka nekam netic, bet kaut kam ir jāpievienojas un šis te haoss, kas valda cilvēku galvās un sirdīs arī ir jūtams. Ar sazvērstības teorijām operācijā Mindfuck iepazinās Jānis Lācis un Haralds Vecvagars.